paklausies pasaciņu, putra kāja sapāvusi. Kādā dienā māte uzliek zaļo katliņu uz uguns, ielej ūdeni, uzvāra un bērdama tajā putraimu skaita tautas dziesmu. Putra kājas apāvusi, pie bērniem ciemā iet, piesargies tu putriņa, ka tev bērni neapēd. Dace stāv turpat virtuvē, vienā rokā lelle, otra roka domīgi pielikt pie degungala. Meitenei nāk smiekli, kā nu tā, putra kājas apāvusi. Mam, kur tad putra ir tās kājas? Māte neatbild, viņa apmaisa putru ar baltu koka karoti un saka Dacei. Es aizskriešu līdz veikalam pēc piena, tūliņ būšu atpakaļ. Ja putra sāk vārīties, tad to pamaisa ar koka karoti. Labi, Dace jau liela meita, Dacei jau turpat 7 gadi. Putru apmaisīja to, viņa prot, lai māmiņa ir droša par to. Noklaudz durvis, māte ir prom. Bet Daci urda neatbildētais jautājums. Viņa pieliecas un skatās zaļajā katliņā. Biesputra gausi pukšķēdam sāk katlā grozīties. Putriņ, putriņ, kur tev kājas, prasa meitene. Apapakšā, putra labprāt paskaidro. Dace paskatās uz savām kājām. Jā, arī viņai pašai tās taču ir apakšā. Pareiz vien būs. Meitenes kājas apauc dzeltenās sandalēs, tādēļ atkal jānoskaidro. Putriņ, putriņ, ko tu ausi kājās, kad pie manis ciemos nāksi? Pupu putras papapastalas, pupu putras papapastalas, laipna atpukš putra. Es tev palīdzēšu tās apaut. Meitene priecīgi apsolās. Dace ņems jau karoti, lai palīdzētu putriņai apvelties uz otriem sāniem. Te, pie durvīm zvana. Meitene uzsviež katlam vāku un skrien atvērt. Atnākus viņas draudzene Zane. Atnesusi parādīt savu jauno bilžu grāmatu. Abas meitenes ieskrien istabā, apmetas uz dīvāna, sāk šķirstīt grāmatu. Aplūko pūkainos lācēnus, tad sāk lasīt. Viņas taču lielas meitas rudenī ies skolā, bet putra aizmirsta. Tā, cik spēka pati grozās vēļas un valstas pa katlu, ceļas uz pirkstgaliem ar pakausi baksta katla vāku. Paklau vāciņ, purpina putra. Tu stāvi augstāk, redzi tālāk, kur tā Dace palikusi, man ir laiks kājas aut. Sen neesmu meiteni redzējis, acīts vāciņš. Aizmirsa, Dace tevi aizmirsa. Zem katla smiedamās lokās sārta liesma un sakarsē nepacietīgo putru vēl vairāk. Nevar būt, viņa taču solīja man palīdzēt, eksplodē putra. Pielec kājās un vienā rāvienā nogrūž vāku nost, kāps pati ārā no katla un ies lūkot, kur tā meitene palikusi. Sēdi mierā, katls viņai pikt uzsauc. Putra atslīkst arī atpakaļ, bet liesmiņa caur katla dibenu šoreiz to apdedzina vēl sīvāk. Aizmirsusi, Dace tevi aizmirsusi. Nu, putra šaujas atkal ārā no katla, uzlec pat uz tā malas. Kur skriesi auša basām kājām, salecas katls un tikko sakrata putru atpakaļ. Uz brītiņu tā paliek armierā, bet liesmiņa ķiķina un svilina nu pavisam neciešami. Aizmirsusi, eka Dace tevi aizmirsusi, kam gan tāda pļukšķa putra vajadzīga. Viņa nesot vajadzīga. No tādiem stāviem meliem putriņa tā aizsvilstas, ka melni dūmi nokūp. Speras atkal uz augšu, lec un izlec uz katla malas, veļas un noveļas uz plīts, gāžas un nogāžas uz grīdas, plākš. Katliņš tikai noelšas. Ak, tu viena tāda baskāja būt jau kājas apāvusi. Te veras durvis. Nāk māte ar piena pudeli rokā, prasa. Nu, Dacīt,
vai gardu putriņu izvārīja. Ko lai Dace saka? Viņa nodura degunu un klusē, pa skropstu apakš palūru uz putras pusi. Jā, nu viņa skaidri redz putrai patiešām ir kājas, pie tam neapdomīgas, palaidnīgas kājas. Re, kur tās putru aiznesušas. Nē, citā reizē tā vairs nenotiks. Dace labi uzmanīs, neļaus putrai skriet, kur iegribas.